Esiet sveicināti RTV skatītāju svētku dienā, kad atzīmējam akcijas Baltijas ceļš 30 gadi. Šovakar arī raidījumā ikdiena paraudzīsimies uz vēsturiski nozīmīgiem notikumiem ar šī brīža skatījumu. Kā laikā, kad OMON ieņēma gan Latvijas televīziju, gan radio, sabiedrība tomēr tika informēta par tai būtisko. Dosimies pie cilvēkiem, kuri zina, kas ir pagrīdes radio. Tiksimies arī ar drosminiekiem, kuri vēsturisko ceļu no Tallinas līdz Viļņai mēroši ar paraplānu. Un tāpat arī dosimies uz Latviešu folkloras krātuves 56. Zinātnisko ekspedīciju. Latvijas vēsturē šī nedēļa ir iezīmīga ne tikai ar Baltijas ceļa 30 gadi, bet arī ar Augusta puču, kas būtībā pātrināja Latvijas Republikas pilnīgas neatkarības atjaunošanu. Bet šajās trijās augusta dienās, kad neskaidra bija turpmāko notikumu attīstība, ļoti svarīga bija informācija. 19. Augusta vakarā OMON ieņem Latvijas televīziju, bet 20. Augusta agrā rītā radio ēku. Radio ir ieņemts, bet tas nepārstāja raidīt. Ir sācis darboties Pagrīdes radio, kas raida no slepenās studijas Salaspilī. Pagrīdes radio izveida tolaik ir vairāku Latvijas radiotehnisko darbinieku iniciatīva, bet tās realizācijā būtiska loma ir arī sakaru speciālistiem reģionos, arī diviem valmieriešiem – Jurim Misam un Ilmēram Markovskim. Dargie draugi, tautieši, visi Latvijas iedzīvotāji, pasaules tautas un valdības. Ir pienācis brīdis, kuru novērsts nav bijis Latvijas Republikas augstākās padomes un valdības spēkos. Šī ir Daiņa Ivāna uzruna, kas latviešu un vēl vairākās pasaules tautu valodās ierakstīta kasetēm būtu jāatskaņo X stundā 91. Gada janvārī barikāžu laikā. Ja X stundā, tad mēs daži žurnālisti bijām dažādās vietās Latvijā, tur, kur bija šie turņi, ja? Un es biju šeit Valmierā, un ja nu, tā sakot, Latvijas radio tiktu izslēgta, ieņemt, tad mēs pārraidītu šo, lai tauta zina. Šī ir pirmā reize, kad pēc 28 gadiem viņi atkal ir satikušies Valmieras radio un televīzijas stacijā. Jau barikāžu laikā Valmieras televīzijas un radio stacijā ir rasta tehniskā iespēja, kā pārraidīt šo X stundas uzrunu. Ilmārs Markovskis tolaik ir šīs stacijas tehniskais vadītājs, un viņš atceras, ka no radio ieradies cilvēks ar lūgumu pārbaudīt, kā to varētu realizēt. Ar vienkāršu domu. Ir video viņu raidītājs. Ja pie viņa pieliek, teiksim, reportieru magnetofonu, vai kaut ko var dabūt no tā raidītāja gaisā vai nevar? Nu, to mēs naktī palaidām, pārbaudījām, viss darbojās. Tad tas posms funkcionē. Taču X stunda janvārī nepienāk. Bet saprotot, ka tā nav nereāla, tiek uzsākts darbs pagrīdes radio izveidē. Tā iniciatori ir Latvijas radio tehniskie darbinieki, un viņiem jāmeklē iespēja, kā panākt radio skanējumu, lai tas nebūtu arī viegli atklājams. Valmierietis Juris Misa tolaik ir Latvenergo Ziemeļu elektrisko tīklu radio sakaru inženieris. Ir skaidrs, ka ar barikādiem jau nekas nebeigsies, jo uz to viss gāja, kad kaut kam ir jānotiek tālāk. Bet, nu, it kā nekādas pašām domas nebija, ko varētu šajā lietā darīt, bet tajā laikā man bija ļoti labas attiecības ar radio un televīzijas tehniskās kontroles vadītāju Aivaru Mauriņu. Un viņš bija tas cilvēks, kurš piezvanīja man, viņš saka, Juri, atbrauc pie manis ciemos, mums ir saruna. Man tika celts priekšā ļoti konkrēts jautājums, vai pa taviem kanāliem, viņš domāti Latvenergo kanāli, varētu noorganizēt Latvijas radio translāciju uz Valmieru. Nu, es tajā brīdī momentā viņam atbildēt nevarēju, es doma bija, ka var. Nu, un tā viss sākās. Kādēļ studija bija tieši Salaspils apakšstacijas sakaru mājā, nu, tas bija ļoti loģiski, jo tur jau bija, kā Ilmārs izteicās, drāts gals, pie kurā padodot signālu, viņš aiziet gaisā. Aiziet tur, kur vajag. Protams, pagrīdes radiotehniskās lēguma izveide jau neiet viegli. Pirmkārt, jau viss šis darbs ir jāveic slepenībā. Otrakārt, jāmeklē dažādi netradicionāli tehniskie risinājumi un tiek arī atrasti, bet bija jau arī jāpanāk. Ka no Salaspils studijas radio dzirdētu visā Latvijā. Attiecībā uz Daugavas otru krastu tur saites radiocentram nebija. Un izrādījās, ka tas pats Aivars Mauriņš ir izdomājis, ka var
Valmieras vidējo viļņu raidītāji mēģināt uztvert Dundagā. Un kā stāstīja pats Dundagas cilvēks Ojārs Ozoliņš, pie viņa tajā pašā laikā ieradās kaut kāds pļaviņa kungs ar uzdevumu noorganizēt Valmieras vidējo viļņu raidītāju uztveršanu. Nu, un attiecīgi pēc tam ķēdīt, ja tā ir Dundaga, tad tur ir Kuldīga, tur ir Ventspils, tur ir Liepāja, vai ne? Un tad 19. augusta vakarā OMON ieņem Latvijas televīziju un 20. augusta agrā rītā arī Latvijas radio, bet ir pavisam neilgs klusuma brīdis un radio atsāk raidīt. Protams, tas tracina pučistus, bet saprast, no kurienes raida, viņiem tā arī neizdodas uzzināt. Kad visa šī sistēma tika palaista un darbojās, bija tāds interesants moments. Ļoti patīkam bija tas, ka tie žurnālisti, kas sēdēja tajā Salaspilī, reizi pa reizei atkārtoja. Nu, mēs te no Rīgas raidām, vai nē. Nu, līdz ar to attiecīgi tie vīri varēja skriet pa Rīgu traki palikdami, jo tur viņi atrast neko nevarēja. Neveiksmīgais augusta pučs ilgst vien 3 dienas, bet kad atkal žurnālisti un tehniskie darbinieki var atgriezties radiomājā, bet aina, ko nāks tur ieraudzīt, ir vairāk kā nepievilcīga. Es pat nevaru atrast vārdu, kā varētu nosaukt šos cilvēkus, šos armijas neģēļus, ja? Kādi viņi atstāja radionamu. Izdemolēts viss. Viņi negāja uz tualeti, viņi kāpa uz galda, Un darīja visas lielas un mazas darīšanas, vai ne? Lai faktiski pasvītrotu, ka viņi te ir, tā sakot, dara, ko grib, un jūs esat tādi pamēsli vien esat te tādi Latvijā, vai ne? Pagrīdes radio loma šajās 3 augusta dienās bija pat ļoti būtiska, un laikā, kad ir internets, mobilie telefoni, soctīkli, grūti pat iedomāties, kā tas ir, ja notiek, kas ārkārtējs, bet informācijas nav. Tas būtu bēdīgi, ja tauta būtu drausmīgā neziņā. Tauta būtu drausmīgā neziņā, jo viņiem informācija bija ārkārtīgi svarīga. Ārkārtīgi svarīga. Tā būtu milzīga panika, neziņa. Padarīta darba sajūta. Izdarīta darba sajūta, vai ne? Kad darbiņš ir izdevies, nu ļoti jauki. Nu, man ir ļoti, ļoti līdzīgi, kā Ilmārs saka, tā sajūta ir tieši tāda. Ilmārs un Juris, atceroties to laiku, atzīst, ka ļoti labi saprata, kādas būtu sekas, ja notikumu gaitai būtu cits scenārijs. Taču viņi vienlaikus arī atzīst, tas vienkārši bija jāizdara, un nemaza loma bija arī tīri profesionālai interesē. Var to izdarīt, vai tomēr nevar? Varēja. Šodien daudz viet Latvijā un arī Baltijā atzīmē Baltijas ceļa 30. Gada dienu. Lai atgādinātu šī notikuma nozīmi un veicinātu sadarbību starp Baltijas valstīm, tiek rīkotas dažādas tikšanās, izstādes un pasākumi. To vidū, ko īpaši ir paveikuši arī paraplānisti no visām trim Baltijas valstīm, arī viņi mēroja Baltijas ceļa posmu no Tallinas līdz Viļņai, bet kas īpaši, šoreiz ceļu skatot no gaisa. Pirms 30 gadiem šajā ceļa posmā rokās sadevušies stāvēja cilvēki, kas cīnījās par labāku ikdienu brīvā valstī. Šogad godinot tos, kuri piedalījušies šajā vēsturiski nozīmīgajā notikumā, Latvijas, Lietuvas un Igaunijas paraplānisti izlidoja Baltijas ceļu. Garais ceļa posms, kas savieno Tallinu un Viļņu, tika sadalīts īsākos pārlidojumos. Latvijā tika izveidoti 3 posmi – no Igaunijas robežas netālu no Ķoņiem uz Cēsīm, no Cēsīm līdz Baldonai un no Baldonis uz Paņevežu Lietuvā. Pirmajā Latvijas posmā startēja 4 lidotāji. Andris Pāža, kurš gan šoreiz pats gaisā necēlās, bet drošības labad ar automašīnu sekoja lidotājiem uz zemes, atzīst, ka tomēr ir neliela novirzīšanās no Baltijas ceļa maršruta, bet tas drošības apsvērumu dēļ. Cenšamies mēs viņu kopēt, jā, jo nu, novirzīšanas tikai tik tālu, ja ka nu, bišķiņ tālāk no tā ceļa atrodas, kur tas stāvē, tāpēc, ka Nu, nav daudz vietas, kur tu normāli un droši vari uzlidot augšā ja, un startēt, tāpēc arī mēs meklējam kaut kādas tuvāk esošās pļavas, kuras ir lielākas un kur mazāks čēršļi ja, un kur ir diezgan normāls vēja virziens, lai tas varētu startēšanu notikt droši. Šī gadījumā mēs vienkārši nu, redzam kādi laika apstākļi, ja, jo ja sanāk kopēt ceļu, tad ir tādi brīži, kur ir diezgan
sarežģīti būs lidot un, kā es saku, nu, priekš manis, nu, un arī visiem es arī deklarēju to, ka es saku, galvenais lidot droši, jā, jo tomēr mājās jūs gaida, jā, un gribu sagaidīt jūs arī veselas. Nu, tāpēc. Bet, nu, novirzīšanās ļoti tāda minimāla. Tiesa, iniciatīva šāda lidojuma organizēšanai nākus no lietuviešu puses, bet tā kā parplānismā visi esot kā viena liela ģimene, ātri vien ir bijusi atsaucība arī no pārējiem. Runājot par pašu Baltijas ceļu, lidotājiem gan nav spilgtu stāstu, jo tolaik paši vēl bijuši mazi, bet parplānists Roberts Onkelis atminas, ka pirms 30 gadiem kopā ar vecākiem ir bijuši viens no cilvēku ķēdes posmiem. Tiesa, tolaik pašam bijuši vien daži gadiņi, un apziņa par to, cik tas ir bijis svarīgi, nāca vēlāk. Tieši tāpēc viņš tagad piedalās dažādos Baltijas ceļam veltītos pasākumos, tostarp šajā lidojumā, kas starp citu pirmo reizi notika jau pirms 10 gadiem, kad atzīmējām Baltijas ceļa 20. Gada dienu. Es tie 10 gadu atpakaļ, 20 gadu, kas bija pēc Baltijas ceļa ordinālā, tad sanāk bija kaut kā mums arī viss tā lidotāja savien, viss tā sabiedrība, arī visi lietuvieši, teiksim, latvieši, igauņi, mēs bijām tādi baigi saliedētie, un tajā brīdī viss tā kā attīstījās, teiksim, pa lidošanas istām. Kultūra un zināšanas un tehnika arī gājas priekš, un tur visādas jaunas disciplīnas, mēs domājām, ko tur, teiksim, sacensībās kā darīt, un tad mēs baigi kopā dzīvojām visu Baltiju, tā. Un nu, bija baigi tāds, nu, tāds foršs, tāds, man likās, bija arī emocionāli tāds, un arī tāds, nu, tāds respekts, tāds pasākums, teiksim, par to, kad, jā, kad arī, nu, okay, mēs nevarējām pirms 20 gadiem, tā varbūt mani vienauši, teiksim, tā tieši aktīvi piedalīties, un varbūt ir labi, ka mums nevajagājāt to darīt, bet vismaz tādu kaut kādu cieņu izrādīt mēs varējām, teiksim, tādā veidā, ka tad mēs to visu to Baltijas ceļu mēģinājām arī nolidot. Šogad lidojums tika sagaidīts ar tādām pat emocijām – pacilātību un lepnumu. Roberts arī piedalījies pārējos lidojumu posmos, līdz pat svinīgajam noslēguma pasākumam šovakar Lietuvā. Tas tāds bija svarīgs notikums, kas visu Baltijas, teiksim, vēsturi ietekmējis, un, teiksim, kad cilvēkus to uzdrošinās par darīt. Tā kā mēs, man jau liekas, tas mums izdarīt, tas ir ļoti vienkārši salīdzinoši, tomēr, ka mums vēl tam iespirokām nesatvērāk. Mēs varam vienkārši ar to, ko mākam, ko darām, tad mēs arī kādā veidā, teiksim, arī izrādīt to. Paldies viņiem, ka viņi savu darbu izdarīja, nu mēs varam tā kā arī mēģināt kaut kā ar savu darbiņu mazo, to atmiņu visu laiku tā kā nes līdzi. Tā kā iespējams, ka tas mūsu ieguldījums, liekasim, lai to nestu tālāk. Šādi lidojumi ar paraplānu ir ne tikai pašu prieka pēc, bet arī darbojas kā sporta popularizēšana. Bet tomēr lidotāji atzīst, ka tam pamatā ir emocijas. Gan tās, ko vispār sniedz būšana gaisā, gan tieši piedalīšanās šādā nozīmīgā lidojumā. Šoreiz šis te posms, jā, nu, ka tomēr es atceros tos to 30 gadu apakaļ to posmu, jā, ne posmu, bet vienkārši tas sajūtas, jā, tad šoreiz man arī tāds paši tāds pacelāts sajūtas, vienkārši, ka tomēr tas tā daļiņa, tāds gabaliņš vienkārši no manis būs ielikt iekšā šai posmā, jā, un tas Latvijas tajai veidošanai. Es esmu tiešām Latvijas patriots, jā, es Latviju mīlu, un man negribas nekur citur dzīvot kā Latvijā, jā, tad līdz to vienkārši tas ir tāds daļiņa no manis. Iekšā ieguldīta, jā, es zināju to, zināšu to, ka es tomēr piedalījos, es biju šeit un būšu. Baltijas ceļa izlidošana ar paraplāniem noslēdzās piektdienas vakarā Lietuvā, netālu no Viļņas. Ilanda Bražīnska, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Bet vēl pirms stāsta par latviešu folkloras krātuves 56. Zinātnisko ekspedīciju piedāvājam jums interneta apskatu. Un kā katru piektdienu arī šodien, kolēģis Elvis Krastiņš ir ielūkojies sociālo tīklu vietnēs un secinājis, ka šajā nedēļā daudz dalās savās atziņās par Baltijas ceļu. Esiet sveicināt skatītāji, tuvojas nedēļas nogala, un tas nozīmē, ka apskatīsim, ko tad esam apsprieduši interneta vidē par kādu ļoti nozīmīgu notikumu – Baltijas ceļa 30 gadi. Ko tad par šo svarīgo notikumu ir teikuši Twitter lietotāji? Zane dalās ar savām emocijām un ir lepna par tiem, kas toreiz nebaidījās un piedalījās šajā pasākumā. Paldies šī notikuma dalībniekam ir veltījis arī Latvijas Republikas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs, pievienojot šādu fotogrāfiju. Arī Latvijas vēstniecība Japānā ir publicējusi ierakstu Twitterī. Lai gan nespēšu precīzi iztulkot, kas tajā ir rakstīts, tomēr pēc foto ir redzams, ka viens no veidiem, kā atzīmēt šo notikumu, ir pašiem sadoties rokās, tādā veidā kaut simboliski iejusties to cilvēku vietā. Interesantu salīdzinājumu savā Twitter kontā ir ievietojusi Latvijas vēstniecība Vācijā,
Un proti šajā foto Baltijas ceļa garums ir salīdzināts ar attālumiem citās valstīs, kā piemēram no Parīzes Francijā līdz Frankfurtai Vācijā. Svinām nevien paši, bet arī saņemam apsveikumus. Tā lūk Lielbritānijas vēstnieks Latvijā, Keits Shannons, ir ievietojis šādu ierakstu, kur rakstīts: Atceroties Baltijas ceļu Rīgā, pēc 30 gadiem šī ievērojamā cilvēku ķēde, kas savienoja Igaunijas, Latvijas un Lietuvas tautas, joprojām spējīgi radīt iespaidu un iedvesmot. Arī Facebookā cilvēki ir dalījušies ar savām atmiņām un fotogrāfijām no šī pasākuma. Tā piemēram, Aigars Šmits ir publicējis fotogrāfijas, kurās ir redzams viņš pats. Tobrīd 14 gadus vecs jaunietis ar Latvijas karogu rokās. Un paveiksim šo interneta apskatu ar video no aerodījuma Sigulda. Viņi izmantojuši savu vēja tuneli un ir izveidojuši video par godu šim te Baltijas ceļam. Visbeidzot, šajā skaistajā notikumā visus apsveikt vēlos arī es. Lai gan man pašam nav ne atmiņu, ne fotogrāfiju no Baltijas ceļa, tomēr es vēlos pateikt paldies visiem. Visiem 2 miljoniem, kas sadevās rokās no Viļņas līdz Tallinai. Šis notikums nepārprotami bija viens no nozīmīgākajiem, lai Baltijas valstis, tai skaitā mūsu Latvija, atgūtu savu neatkarību. Tas arī šajā nedēļā no manis viss. Paldies, ka skatījies. Līdz nākošajai reizei! Bet nu par kādu citu tematu. Sabili Talsu novadā ir kolorīta ne tikai ar saviem vīna svētkiem un dūlu radošumu, bet īpašu odziņu tai piešķir arī vietējie romi. Katram sabilniekam ir kāds stāsts par viņiem, un šonedēļ tas ļoti interesēja latviešu folkloras krātuves 56. Zinātniskās ekspedīcijas dalībniekus. Talsu televīzijas kolēģi ekspedīcijas grupai pievienojās brīdī, kad pētnieki intervēja Sabiles amatierteātra aktierus. Mēs šobrīd atrodamies Sabilē, kādā jaukā pagalma, un vakars ir vēl jaukāks. Es nezinu, vai jūs dzirdat, bet man aiz muguras skan smiekli, un tas ir tāpēc, ka sabilnieki ir satikušies ar folkloras vācējiem, un šobrīd tiek stāstīti stāsti par Sabiles čigaņiem. Jā, tieši tā. Sabilnieki nekad nesaka romi. Viņiem vienmēr bijuši un būs čigaiņi. Tāpat kā paši romu tautības ļaudis, 90. Gados pirmo reizi izdzirdot vārdu roms, bijuši pārsteigti. Tam divs, kā viņi brīnījās, kas tā par romošanos. Sabilnieki vēl tagad brīnās, kāpēc čigaiņi savukā par romu. Eiropa tā dara, Eiropa tā grib. Lai gan sabilnieku un folkloras krātuves pētnieku un studentu tikšanās tiek saukta par zinātnisku ekspedīciju, patiesībā tā notika nevis kā nopietna intervija, bet sirsnīga vakarēšana, un kolorītie čigāņu joki mijās ar smiekliem nepārtraukti. Piemēram, par kādreizējo čigānu kafēnīcu Sarita. Un tur bija tā, ja tu teiksim, ietinie kafēnīcā un pasūt glāzi kefīru, tad viņš ir tulīt aizskribas vai kā Kafija, cukurs, divi bērieni. Kafija, cukurs, divi bērieni. Jā, sakšķīt. Vērsače, jā. Vērsace, jā. Ceptēze. Ceptēze, jā. Kaļaus koka, tas bija. Šašliks. Pētnieku vidū ir arī bijusi sabilniece, etnomuzikoloģe Ieva Tihovska, kura romus iepazīst caur viņu dziesmām. Bet šobrīd viņa ielūkojas romu albumos un pamazām senās fotogrāfijas apkopo īpaši izveidotā Facebook lapā. Tagad man arvien vairāk interesē arī tas pārējais, kas ir ap dziesmām. Par ko ir dziesmas, kāpēc viņas ir tādas un arvien vairāk interesē viņu ģimenes stāsti, sākot no visdrūmākajiem, kas ir, teiksim, Roma holokausts, un beidzot ar visjautrākajiem. Jūs droši vien gribat tos dēļus paņemt?
Šie vajag saka tā, nē, ja mēs būtu zagri, mēs jau jums paprasim. Folkloras krātuves vadītāji atzīst, ka ekspedīcija ir ne tikai profesionāls, bet arī dvēselisks ieguvums izzinot Romu ikdienu un tradīcijas. Īpaši bēres, kādas ir viņu ģimenes attiecības. Es domāju, tas materiāls, ko mēs aizvedīsim līdz uz Rīgu, un tas glabāsies latviešu folkloras krātuvē, daudzām paaudzēm uz priekšu būs noderīgas ziņas un vēstījums par to, kā ir dzīvojuši Romi un latvieši šeit Sabilē, un ne tikai Sabilē 2019. Gadā. Šī ir 56. Zinātniskā ekspedīcija, kam kādu laiku bija pārtraukums, bet šī ir 4. Ekspedīcija pēc tradīcijas. Atjaunošanas. Un patiesībā tai nesot ne sākuma, ne gala, jo atsevišķi pētnieki Romus pētījuši jau iepriekš un to turpināšot arī pēc vasaras ekspedīcijas beigām. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Ar šo stāstu es no jums atvedos un novēlu patīkamas brīvdienas un tiksimies jau atkal pirmdien.